Latviešu izglītības biedrība Prometejs tika dibināta 23. Gadā. Statuti paredzēja, ka viņi veic kultūras darbību latviešu vidu, un viņa darbība aptver visu Padomu Savienību. Tad viņi ar ļoti plašām tādām tiesībām, un kā administrācija valdi mitinās Maskavā. Lai būtu kaut kādi līdzekļi izdevniecības darbībai, viņa uzsāka arī tādu ekonomisku komerciālu darbību. Pēc 14 gadiem darbības viņam bija 5 rūpnīcas, kuri viņam deva tādus ienākumus, ka viņi varēja tos izlietot kultūras vajadzībām. Tas, kā Prometejs tika nolikvidēts pēc 14 gadiem, 37. Gadā, tas notika 4,5 mēnešus pirms latviešu akcijas sākuma. Tā ka faktiski tas tika nolikvidēts tas organizējošs centrs, organizējošs pamats, kas vispār stiprināja un vienoja latviešu diasporu. Un te var tikai vēl pieminēt, ka NKVD priekšnieks Jižovs kādā no savām runām saviem kolēģiem, saviem padotējiem teica, ka pirms katras operācijas vajag noņemt galviņu, vajag nosmalt krējumu. Nu, tad dabīgi var jau, teiksim, veikt jebkuri operāciju. Pēc manām domām Prometeja likvidācija bija tas paredzētais vai ne galviņas noņemšana ne tikai latviešu, teiksim, tādu elites vadītāju apcietināšana, kā, teiksim, Rudzutaka, vācieša, Knoriņa un tā tālāk, bet organizācijas, kuri tiešām saturēja latviešu un gādāja par latvietības uzturēšanu. Cik jums bija gadi, ka jūs tēvu arestēja? Ko jūs tajā brīdī domājāt? Vai? Man bija 7 gadi. Un, nu, lieta ir tāda, ka, protams, viena daļa vecāku kaut kādā veidā slēp vai domā, ka tiem bērniem nav nekas jāsaka. Bet tā, ka tā bija māja, kur visi tika apcietināti. Un neviens par otru nevarēja pat iedomāties. Varbūt pirmie aresti, kuri ne jau Prometeja mājā, bet vispār notika, tad tāda tipisks teiciens bija, padomā, kā viņš ir maskējies, ja? Nu, kā izskatījās savijais un izrādās, ka tur ir terorists un tā tālāk. Un pat tā kā man ļoti daudz, kas ir mani no tādiem, es biju ciemos pie savas draudzenes, kad atnāca apcietināt viņas māti. Nu, un es tā noskatījos to pašu pirmos kratīšanas momentu. Un tad tā, viņa teica, ka lai es skrienu uz māju, un tad es dragāju uz māju, domāju, ka tiešām varbūt tas pats notiek ar manu mammu. Vai jūs par savu tēvu varat pateikt? Tagad, viņš strādāja Prometejā, viņš bija redaktors. Viņu neapcietināja mājās. Tas arī bija viens no tādiem paņiem. Viņu izsauca, un kā gāja, tā arī aizgāja. Un tas, ka viņi nevarēja iedomāties, kas notiek, jo neviens nav atgriezies, ja no tiem 24 vīriešiem visi nošauti, un sievas aizbrauca kaut kur tālajos lēģeros, neviens jau nezināja, kas tur notiek. Tikai atrasts dokuments Staļina parakstīts, kur viņš raksta, ka fiziskās iedarbības metodes izmeklēšanas laikā ir atļautas kopš 307. Gada. Tas ir skaidrojot, ka daži neskāpēc vēl atturās no kaut kādām tādām iedarbībām. Tas viss ir raksturīgs tam lielam teroram.